Re, viss ēters ir te! Pēc sociālās korekcijas izglītības iestādes Naukšēne likvidēšanas, Izglītības un zinātnes ministrijā top plāns par jaunas sociālās korekcijas sistēmas izveidi. Tikmēr pašvaldības, kurām nu ir pienākums bijušajiem audzēkņiem nodrošināt sociālo korekciju, netiek ar to galā. Tas izskan gan atklātās, gan neformālās sarunās. Pēc sociālās korekcijas izglītības iestādes Naukšēnu likvidācijas bijušie audzēkņi nonākuši pašvaldībās, no kurām savulaik tika nosūtīti uz attālo izglītības iestādi tagadējā Valmieras novadā. Skaļāk izskanējis, kā kādam agrākajam Naukšēnu iemītniekam klājas Dobelē. Viņš ar pāraudzinātājiem tikties pat nedomājot, toties pastrādājis zādzības. Taču arī citās pašvaldībās ar šiem bērniem neiet viegli. Ir daļa bērni, kur mēs arī saprotam, ka viņi ir ilgstošā vai mazāk ilgstošā prombūtnē, proti, nu, viņi neusturās tajā dzīves vietā, kas viņiem ir noteikta. Ir pusaudži, kuriem, diemžēl, ir jauni pārkāpumi bijuši. Trīs jaunieši pēc Naukšēnas lēkšanas atgriezušies ārpus ģimenes aprūpas iestādē Rīgā. Taču tās vadītājs akcentē, šī vieta viņiem nav piemērota, tā ir citas funkcijas. Katrs bērns ir tātad šajā gadījumā ir trīs bērni. Un katrs bērns ir savādāks, un tur skaidrs, ka ir mainīgas sekmes. Teikt, ka šobrīd, atgriežoties viņiem atpakaļ, viss ir lieliski, tā es absolūti nevaru apgalvot. Līdzīgi izsakās arī citu pašvaldību pārstāvi, kuri par savā atbildības lokā nonākušajiem Naukšēnu audzēkņiem publiski gan nevēlas izteikties. Taču eskadrā saka, mūsu spēku šiem jauniešiem nepietiek, ne jau velti viņi bija nonākuši īpašā korekcijas skolā. Tas liecina, ka sociālo dienestu resursus viņu gadījumā bija izsmelts. Inspekcijā turpretīs liecas domāt, ka bērnu pāraudzināšana tuvāk dzīves vietai idejiski ir pareizāka. Tur bija viena iestāde un tā, kā lai pasaka, varbūt nebija katras konkrētas pašvaldības sāpe, bet agri vai vēlu šie jaunieši tik un tā atgrieztos viņu pašvaldībā un darbs ar viņiem tik un tā jātarpina. Vienbalsīgi piekrītot, ka Naukšēnu modelis bija tālu no ideālā, pašvaldība iestāžu pārstāvi tikpat vienot piekrīt, ka skolas slēgšana tomēr bijusi sasteigta, vietā neko īsti neliekot. Likvidējot kaut ko vienu, un likvidējot nevis tāpēc, ka nav vajadzīgs teiksim, šiem jauniešiem atbalsts, bet tāpēc nu, kaut kā citu iemeslu dēļ un neradot neko vietā, protams, ka tas ir nepareizi. Mums jau jāskatās nevis, cik labi jūtās pašvaldība, bet mums jāskatās, vai kas ir labākais šiem bērniem. Un šiem bērniem ticami ir labāka šī brīža situācija, nekā tā brīža situācija, kas bija Naukšēnos. Es vēl skaļāk teikšu, iespējams, ka pat Naukšēnu slēgšana drīzāk bija novēlota, nevis sasteigta. Naukšēnu skola bija vienīgā izglītības ministrijas pārziņā esoša pāraudzināšanas iestāde. Bērni tur tika ievietoti ar tiesas lēmumu. Pēc skandāla pirms gada, kad bērnu tiesība aizsardzības inspekcijas skolā atklāja nepieļaujamu sodu sistēmu, tika atstādināta skolas vadība un notika centieni ieviest jaunu disciplinēšanas kārtību. Tomēr ministrija drīz izlēma skolu likvidēt. Tomēr septiņiem bērniem skolā izciešamais termiņš vēl nav beidzies. Dažiem tas iestiepjas vēl tālu nākamajā gadā. Zane Eniņa, Vidzemes televīzija.